Sveicieni visiem, visiem, visiem šajā te saulainajā Mario pasaulē, kas sako līdzi, kā tiek iziets Mario 64. Jā. Šī ir otrā epizode. Pagājušajā epizodē mēs izcīnījāmies ar bosiņu. Šodien, es domāju, mēs paskriesimies ar pretinieku, nē, bet, nu, kā lai to ņem, ar kūpa. Viņš nu nekož. Jāiet tikai klāt un jāizaicinās uz sacensībām līdz kalna galam. Es mēģināšu pat taisnot caur to caurumiņu, kurā pagājušreiz ielīdā. Mierā. Mani te grib nogalināt. Es tikai tikai Mario. Ai. Kad viņš interesanti ir aizmugurē man kaut kur. Šausmas. Hihi, mana viltība strādā, un no šajienas nokrītos bumbas. Vai. He, finiš. Ta-ta-ta. Ta-ta. Nā, nu varbūt jau skrāt jaukšā. Ko es te daru? Viņai ir prom? Nā, nē, kur tu? Ha, ha, zaudēju, es tev apsveicu. Tā tad ar vienu zvaigzni vairāk. Noķērām ar stīvu. Tātad šī tāda īsa, maza epizode. Turpiniet tā iepriekš nepieminēju. Komentējiet, laikojiet, subscribojoties un tādā garā. Respektīvi, gan jau, ka turpināšu šos te video. Būs arī citas Mario misijas. Jautājiet komentāros, kas jautājums. Aug. Labi. Vekam šito klausuli nost.